Šīs bildes tika uzņemtas liktenīgajā dienā un tajā pašā pludmalē, kur Evita tika pēdējo reizi redzēta dzīva. Viņu meklēja desmitiem cilvēku, neapstājoties arī naktīs. Trešajā dienā pēc pazušanas pēdējās cerības par viņas dzīvību zuda. Šodien ap 12:30 Gauja savā ziņā meitenīti atdeva. Viņu atrada sektorā, kas jau bija vairāk kārt pārmeklēts. Šie te ir atzīmes, kur ir kritals pāri upei. Tas ir sarežģītākās vietas, kuras tika laikam nemitīgi pārbaudīts ūdenslidējiem un visiem pārējiem. Tad šeit tika atrasta pie šīm te kritalām. Brīvprātīgie nolēmuši Evitas ģimenei ziedot arī visu naudu, kas tika savākta meklēšanas darbiem. Policija uzsāka kriminālu izmeklēšanu. Māte ar audžu tēvu sadarbojās un policijai sniedz liecības. Arī medijos viņa stāstīja par traģēdijas gaitu. Aizgājām uz Gauju, uztaisījām arī fotografijas. Fotografējāmies. Dzīves priecīgi, brāls spēlējās, māsa bija ūdenī un Evita bija ūdenī. Un tad es Evitai Riču pateicu, es iziešu ārā, bet esat viens otram tā kā blakus. Es pat nepamanīju, ka mana bērna vairs nav. Brāls atskrēja, pateica, mammas pazaudēja māsu. Vairāk nekā gadu policija ir skaidrojusi notikušā apstākļus. Liecību par notikumu attīstību esot daudz. Precīzi policijā notiekošo neatstāsta, bet māte un audžtēvs ir vienīgie aizdomās turamie un krimināla procesa nodots prokuratūrai. Pret vecākiem ir divas apsūdzības – par pretiesisku nonāvēšanu aiz neuzmanības un par cietsirdīgu vai vardarbīgu apiešanos ar mazgadīgo, ja ar to mazgadīgajiem nodarītas fiziskas vai psihiskas ciešanas. Tur jau tas stāsts, ja vecāki būtu pildījuši savus vecāku pienākumus, jā, vēl jau vairāk būtu apzinājušies to, ka viņi atrodas pie Gaujas upes. Jā, mēs saprotam, kas ir Gauja, jā, tomēr Straume un jebkura ūdens tilpne, jā, viņi ir bīstami tīpaši mazam bērnam. Ja viņi būtu nodrošinājuši to te nepārtrauktu uzraudzību, jā, nodrošinājuši ar to pašu drošību, jā, tam bērnam, nu, nelēmas gadījums nemaz nebūtu noticis. Jā. Policijā norāda, ka šādi gadījumi, ka tiek konstatēta nonāvēšana aiz bezdarbības, ir salīdzinoši reti. Par šādu nodarījumu draud brīvības atņemšanu uz laiku līdz pat 5 gadiem. Pašlaik vecākiem nav piemēroti drošības līdzekļi. Dāvids Frenefelds, Aigars Kobeļevskis, Latvijas televīzija.